Kamēr vien Ukrainas cilvēki turpinās cīnīties par to, kas viņiem ir vissvarīgākais. Savu valsti, mājām un nākotni. Mēs turpināsim rādīt. Tas, ko esam šeit pārdzīvojuši, to Dievs, lai no vienam tas nebūtu. Būsim klāt un rādīsim jums to, ko redzam savām acīm. Jo uzticama informācija ļauj labāk izprast, analizēt un neaizmirst. Neaizmirst par atbalstu Ukrainai. Domās un darbos kopā ar Ukrainu. Kopā ar Ukrainu.